cik gadu ir taviem vecākiem? 40? 50? Jebkurā gadījumā tev tas šķiet ļoti daudz. Gandrīz pusi no 100 Latvijas pastāvēšanas gadiem mūsu valsts bija okupēta. Te valdīja sveša armija un sveša vara. 1940. gada 17. jūnijā Rīgā iebrauca sarkanās armijas tanki. Izmantojot militāru pārspēku un draudus, PSRS piespieda Latviju ielaist tās teritorijā neierobežotu skaitu sarkanās armijas karavīru un tehnikas vienību, kā arī izvirzīja oficiālu ultimātu nomainīt valdību. Pakļaujoties spiedienam, Latvijas prezidents Kārlis Ulmanis piekrita izvirzītajām prasībām, noraidot militāras pretošanās iespēju. Latvijas Republikas okupācijas diena. Baiss solis Latvijas simtgadē.